4 jaudas transformatori ģeneratori no Rīgas ūdens dažādām Ukrainas pilsētām, lai novērstu infrastruktūras bojājumus. Pārtika pie frontes dzīvojošajiem no Dobeles dzirnavnieka un arī apģērbs no vairākiem Latvijas ražotājiem. Tas viss, tik ļoti nepieciešamais, salikts divās kravas mašīnās, savas dzimtenes Ukrainas aizstāvjiem un civiliedzīvotājiem. Šie visi ir mūsu jau uzticamie ziedotāji, ar kuriem mēs strādājam, kuri zina, kam mēs palīdzam, kuras ir tās vienības, kuras saņem šo palīdzību, kāda funkcija brigādēs šīs tā automašīnas veiks. Tā kā šī ir tādā visā šajā, varētu teikt, briesmīgajā laika posmā, ka mēs visi ejam cauri. Šis ir pierādījums uzticamībai, ka mēs joprojām daram un ticam vienam mērķim. Kā stāsta fonda uzņēmēja Mieram direktora, uzņēmuma atsaucība ziedot Ukrainai ir liela, kā piemēram Rīgas ūdens aicinājumam atsaucās priekš viņiem īstajā brīdī. Šeit jāsaka liels paldies Latvijas ūdensaimniecības kanalizācijas asociācijai, kur nokoordinēja ar Ukrainas ūdensaimniecības asociāciju par šādu nepieciešamību. Un tas tieši sakrīt laikā, kad mēs demontējām šos transformatorus no savas esošās sūkņu stacijas būvējot jaunu. Un ukraiņi, jo sevišķi frontes karavīri, tiešām gaida šo ziedojumu. Vienīgā lieta, ko atkal un atkal varu teikt, liels paldies mūsu Latvijas draugiem, gan uzņēmējiem no Latvijas, gan Rīgas pašvaldībai, kuru mums palīdz atrast labākos un praktiskākos veidus, kā palīdzēt Ukrainai. Aleksandrs Traumārs Justs, Latvijas televīzija.